enerģijas pilni gaida priekšnesumus un koncertu. Tātad kājas ūdenī, beach parties, normāli, jā. lietus no augšas, ūdens no lejas, kādas sajūtas šoreiz? Ūdens un vienreiz ūdens, bet man patīk beach partijā tas fakts, kad pofi grūdzi. Piedod. Tas nekas. Es gribas tiekšās notiek. Pofi grūdzi, kas notiek, bet vienmēr viss notiks arī tālāk. Neraugoties uz vētru un uz lietu un vispārējo, mēs tulīt kādu skatus un taisam figūras. Tātad stihijas tumsu neietekmē? Absolūti ne. Zini, man tāds sajūta, ka gads skrien kā stirnas, jo man šķiet, mēs jau pirms gada šeit stāvējām runājam, un gads pagājis, un var teikt, šis ir... Gads, mums ir 10. gads beach party. Jā, bet nu kopš pagājušā gada gads pagājis. Kāds ir sajūtas tagad no runā, kad pēdējo reizi šeit? Ko tu ieteikti, ko vajadzētu izbaudīt šoreiz, lai sajūtu šo īsto obligāti? Kas būtu vēl tās lietas? Te jau vispār ir tādas lietas kā baudāmas lietas, un viņas vienkārši nevajag ignorēt. Visi mūziķi ir labi satusējušies tagad, ņemot vērā par to, ka jau cik stundām ir aizkavējies viss pasākums, un programma pamainīta. Galvenais ir izbaudīt to pasākumu, jo viņš ir tāds, es saku, grims smiltīs iekšā. Jā. Un galvenais ir izbaudīt to pasākumu un vienkārši, nelikties neziņas par, operators pazaudēja čību, nofilmēt čību. Jā, tieši tā. Un izbaudīt sevi, izbaudīt savus draugus, izbaudīt vispārējo un nelikties ziņas par laika apstākļiem.